Jūsu uzmanībai pieci populārākie mācību līdzekļi dabaszinību apguvei no izglītības uzņēmuma Lielvārds piedāvājuma. Sarkanie koferi Latvijā pazīstami jau ilgus gadus, un to popularitāte dabaszinību skolotāju vidū pastāvīgi aug. Eksperimentu komplekts Skaņa ļauj klasē patiešām ērti un praktiski organizēt pētnieciskos darbus, demonstrējumus un pārbaudes darbus. Komplektā vienu vietu ērti pārskatāmā izkārtojumā atrodams viss nepieciešamais, lai pētītu skaņas rašanos un izplatīšanos dažādās vidēs, kā arī lai izzinātu dažādu mūzikas instrumentu darbības principus. Eksperimentu komplektā gaisma atrodams viss nepieciešamais, lai pētītu gaismas izplatīšanos, atstarošanos, kā arī ēnu un gaismas krāsu veidošanos. Ikvienā sarkanajā koferī atradīsiet arī pedagoga metodisko materiālu ar eksperimentu aprakstiem, kā arī skolēnu darba lapas. Vadoties pēc tām, skolēni var paši paņemt nepieciešamo aprīkojumu un pašvadīti veikt pētnieciskos darbus. Eksperimentu komplekts elektrība nodrošinās ar visu nepieciešamo vienkāršu elektrisko slēgumu izveidošanai ar baterijām, spuldzēm, vadiem un slēdžiem. Un komplektā atrodam arī piederumi svarīgāko elektriskās strāvas īpašību demonstrēšanai, piemēram, lai pārbaudītu, kādi materiāli vada elektrību. Kad praktiskais darbs paveikts, skolēni paši izmantoto aprīkojumu vienmēr var viegli pārskatāmi salikt atpakaļ savās vietās. Tas ietaupa pedagoga laiku. Eksperimentu aprīkojuma komplekts meteoroloģiskā stacija ļauj ērti un praktiski organizēt pētnieciskos darbus par laikapstākļiem un to novērojumu veikšanu, tai skaitā arī ārpus skolas telpām. Komplektā atrodami vairāku veidu termometri, vēja ātruma un virziena mērītājs, kompasi, nokrišņu mērītājs, kā arī dažādi palīgi līdzekļi, lai skolēni varētu veikt meteoroloģiskos novērojumus un piefiksēt tos. Moticred 30S ir viegli lietojams un pārnēsājams stereo mikroskops jeb lielā lupa ar iebūvētu akumulātoru un LED apgaismojumu. Ar šo mikroskopu dabaszinību pētījumu var norisināties gan klasē, gan ārpus tās. Pētāmais objekts uzreiz uzliekams uz stikla, līdz ar to ar 20 vai 40 reižu palielinājumu iespējams pētīt arī telpiskus objektus – augus, kukaiņus, spalvas, iežus un pat mikroorganismus ūdenī. Plašāku informāciju par šiem un citiem mācību līdzekļiem dabaszinību apguvei iespējams atrast izglītības uzņēmuma Lielvārds tīmekļa vietnē sadaļā produkti, mācību līdzekļi un filtrā izvēloties dabaszinības.